Tas, kam jauni, tas, kam nesti kaladu, kaladu. Vēdam svētkus kalniņā, kaladu, kaladu. Tas, kam jauni, tas, kam veci kaladu, kaladu. Vēdam svētkus kalniņā, kaladu, kaladu. Vēl kam visi tumsas bluķi kaladu, kaladu. Vēdam svētkus vakarā. Kaladu, kaladu, velkam visi tumsas bluķi, kaladu, kaladu. Kur ir bungas? Cīmā svētku vakarā ir kaladu, kaladu. Lai sadega nelaimīte, kaladu, kaladu. Kā uguņa dzirstelīte, kaladu, kaladu. Lai sadega nelaimīte, kaladu, kaladu. Kā uguņa dzirstelīte, kaladu, kaladu. Paldies, saku dieviņām, kaladu, kaladu. Atnāca ziemas svētki, kaladu, kaladu. Paldies, saku dieviņām, kaladu, kaladu. Atnāca ziemas svētki, kaladu, kaladu. Dievs, lai dodī veselību, kaladu, kaladu. Lieldieniņu sagaidīti, kaladu, kaladu. Dievs, lai dodī veselību, kaladu, kaladu. Lieldieniņu sagaidīti, kaladu, kaladu. Pūti, pūti ziemelīti, dzensu drabušai zemelī. Pūti, pūti ziemelīti, dzensu drabušai zemelī. Šai zemei stievas. Meita sudra viņa valkā kaļas, lai zemē sievas, meita sudra viņa valkā kaļas. Sālā manim rokas, kājas kastne, sālā augstumā. Sālā manim rokas, kājas kastne, sālā augstumā. Sudrabiņis viene sala jaunu meitu pūriņāji. Sudrabiņis viene sala jaunu meitu pūriņāji. Aizjā meļā mālu viņa kanti kauži putināji. Aizjā meļā mālu viņa kanti. Tērēts ceļa kumeliņi sātilst manam kamanīm. Tērēts ceļa kumeliņi sātilst manas kamanīm. Divā jāri lieli jāsistiest uz ziemu izvins un šim. Ilvā jāri lieli jāsistiest uz ziemu izbītus. Viti koka nāmiņā ir kūdzi sniega kumpenāģi. Viti koka nāmiņā ir kūdzi sniega kumpenāģi.
svētī lielā dienā palādu. Pie Dievam ir dārgi laiki palādu. Ziemā svētī lielā dienā palādu. Pie Dievam ir dārgi laiki palādu. Katram jāpieskarās, jāieliek savas nelaimes iekšā tagad tur būt. Tad būs jātesina. Viss brīnti ieskārties. Ieskārties. Pieskaramies. Ar šito te iepriezētos kaimu ķūļi ražotiem. Visi pieskaramies, atdodam savas slimības, visu, ko mums nevajag. Luķim. Zāģēta, un šie blaki zāģēta, vai ierīkoši tad ražotiņi. Šitas ir speciāls atāsīts, jā? Nu jā, nu, un uz ārzemēm, viņi tik uz ārzemēm iet, viņi pelnīja lielu naudu, tagad viņiem izbrāķē. Kāpēc izbrāķē? Kaut kas nepatikās tur, ka viņi noliec uz zemes, rekuji tas deglim jābūt iekšā. Degls ir, viņš fantastiski deg. Viņi varētu likt iekšā, ne? Nē, viņi nekur nevajag, viņi te vajag likt. Viņi atsevišķi dedzien, viņš viens pats deg. Šodien. Viņš pats deg. Viens pats deg. Jā, es saprotu, bet viņi tur šodien. Nu tad to aizvedīsim viņu pie upes, jo tur mēs ilgāk būsim. Viņš ap noliec. Aizvilināsim pie tā augu. Reku ir deglis. Es zinu, zinu, es saprotu. Nē, bet, nu, mums turēdā bija tajās Jāņos arī viņu salika, bet tagad. Domāju, es varbūt mēs... pateikšu to konceptu, ja? Kāds mums tas koncepts ir? Tas tāds. Saturs, Latvijas. Tas saturs šitam pas... Ja.